Daudzi no tiem, kas ilgojās pēc nama hadža un umra, viņiem nav līdzekļu tērēt pārtiku, un, bet visvarenais Dievs ar savu milzīgo žēlastību ir noteicis vieglus darbus šiem un citiem. Tā atlīdzība ir vienāda ar hadžu un umra. No tā tas, kurš traudzē, lūdz rītā lūkšanas un pēc tam sēž atceroties Dievu līdz uzceļās saule un pēc tam lūdz divas rakās, tas saņems tādu pašu atlīdzību kā hadž un umra. Pilnīgs ik viens, kurš attīrās savā mājā un pēc tam dodās uz Kubas mošeju un tajā lūdz lūkšanu, saņem umras atlīdzību. Ramadāna ir līdzvērtīgs hadž ar pravieti, lai Dievs viņu svētī un dod viņam mieru ik viens, kurš šķīstoties iziet no savas mājas uz rakstītu lūkšanu. Viņa atlīdzība ir kā svētcernieka atlīdzība ihram, un tas, kurš sagatavo svētcernieku vai atrodas aiz viņas savā ģimenē, viņam būs tāda pati atlīdzība kā viņam, un nekas nemazinās viņa atalgojums. Starp darbiem, kas ir līdzvērtīgs hadžam un umrai, un gandrīz neviens nespēj tos paveikt, 33 reizes aiz katras lūkšanās ir pagodināts, uzslavēt un izskanējis pēc Abu Huraira pilnvaras, lai Dievs būtu apmierināts ar viņu. Viņš teica, nabagie nāca pie pravieša, lai Dievs lūkšanās un miers viņam, un sacīja, Aldaturas iedzīvotāji ir aizgājuši no bagātības ar augstu grādi un mūžīgu svētlaimi. Viņi lūdz, ka mēs lūdzam un gavē, kā mēs gavējam, un viņiem ir naudas pārpalikums, ar kuru viņi veic hadž umra, cīnās un dod žēlestību. Viņš teica, vai es jums neteikšu, ja jūs satverat tos, kas bija pirms jums, un neviens tos nerealizēja pēc jums, un jūs bijāt labākais starp jums, izņemot tos, kas darat to pašu, jūs pagodināt, slavināt un pagodināt aiz katras lūkšanās 33 reizes.